klātsošiem, prieks par tiem, kas ir izcietuši pusotru stundu, klausoties par un ap dizainu un sarunās par un ap dizainu. Es esmu žurnāla Deko galvenā redaktore, žurnāla Deko vadu gandrīz 3 gadus februārī. Un šajās, nedomāju, ka 20 minūtēs mēģināšu ātrāk, lai visi mēs to beigt, bet pavēstīšu, izstāstīšu, varbūt pierādīšu, ka Deko nav tikai interjeru un dizaina žurnāls, kāds tas bija sākumā, kad tas tika radīts pirms 12 gadiem. Ja jūs paši padomājat, tad pa 12 gadiem ir ļoti daudz, kas mainījies, ne tikai jūsu dzīvēs, bet arī Latvijas un pasaules ikdienā. Un, ja sākumā žurnāls bija, var cikot iznāk katru otro mēnesi, tas viens, bet sākotnēji veidot žurnāls par klasiskām dizaina, interjera, arhitektūras lietām, klucīšos, kastītēs, dārs, būvniecība. Viss ir skaidrs, un žurnāls arī bija kā tāds ceļvedis un padomdevējs par to, kas ir aktuāli, kāds ir tendences, arī praktiskā nozīmē par kanalizācijas lietām, par kā dārzu iekopt un tā tālāk. Par visām būtībā vairāk praktiskām lietām, informatīvs, stāstošs, bet daudz mazāk tāds, kāds viņš ir tagad. Šobrīd robežas ir saplūdušas tā iemesla dēļ, ka, ja žurnāls iznāk 12 gadus un daudzi no lasītājiem ir ilgadējie, viņiem vienkārši mājās ir tādas un tādas kaudzes žurnāli, kurā būtībā viss ir pastāstīts no gada uz gadu. Tas nozīmē, ka atkal stāstīt par to, kas jau tīri praktiski ir aprakstīts, nav nozīmes. Internets pa 12 gadiem ir vienkārši aizaulikšojis mums priekšā, es domāju, tieši rakstītāji presēji, un līdz ar to tur arī nav vērts sacensties, jo tīri praktiskas lietas var iegūglēt un to visu zināt. Un tas bija viens iemesls, kāpēc mēs sapratām, ka tīri funkcionāli nav vajadzība to rakstīt vairāk. Bet tur bija arī citi argumenti un īstenībā sajūtas, kur dēļ mēs nolēmām žurnālu ar katru numuru taisīt savādāk nekā tas ir bijis līdz šim, un to es jums pēc tam bildītēs pēc tam parādīšu. Bet tā doma bija, ka tad, kad žurnālu man atdeva būtībā, tad viņš bija, kā arī man priekšnieki teica, tas būtībā bija salauzts ritenis, ko vecāki atdod bērniem. Ja bērni viņu saķīlē un ritenis iet, forši, malači, ja nē, tad nekas pārdzīvosim. Jo tajā brīdī, kad žurnāls man tika nodots, tas bija ļoti īsi pēc krīzes, jo pirms tam, kad bija lielais būvniecības bums, žurnālam nebija ko satraukties, reklāmas nāca iekšā griezdamies, par ko rakstīt jaunie projekti, viss vienkārši notiek. Un tad, kad tas man tika iedots, bija tas, kad visi atgriezās pie dari pats, pie lietiņām, kā par 2 latiem uztaisīt dizaineru svečturi un tam līdzīgi. Un tādā veidā, kad tik ļoti mainījās tas tirgus un situācijā, iekšējā un pasaulē un internets un vispārējais, žurnāls būtībā Latvijas sakot bija sačakarēts. Kā zīmols, kā informācijas avots, arī līdz ar to tādā veidā bija, arī tā kā auditorijai un lasītājiem līdz galam nesaprotams, par ko tad žurnāls ir, jo no žurnāla tajā brīdī bija novērsušies profesionāļi, jo viņiem neinteresēja, ka raksta par kanalizāciju, bija novērsušies, protams, reklāmdevēji savu iemeslu dēļ, un arī lasītāji, jauni katrā gadījumā klāt nenāca. Un tad mēs sapratām, ka žurnāls būs, kā Latvijas sakot, tilts starp profesionāļiem, tie, kas būs ar laiku profesionāļi studenti, vienkārši cilvēki, kuram patīk dzīvot skaistās telpās, kurš interesējās par dizainu visā šī vārda nozīmēs, jo, kā pirms manis jau runāja, tad dizains nav tikai interjeru dizains, grafikas dizains, modes dizains, tas viss ir kopā, jo tajā visā mēs ikdienā dzīvojam un viss šīs jomas vienotru papildina. Tā, bildītes. Varat sakot, tas, ka žurnāls sākās no vāka pirms gada, tieši oktobrī mēs, tieši redakcija, agrāk bija tā, kad žurnāla vāks tika nodots veidošanā vienkārši stilistē. Ko stilists uztaisīs, tas būs labi. Bet, jo ar laiku mēs kā redakcija visā iesaistījāmies arvien vairāk, ne tikai kā rakstošie, bet arī domājot par to, kas ir tā kā vizuālais, tad mēs redakcijas meitenes paši sākām domāt par vākiem vairāk un uzrošinājāmies varbūt
iebilst stilistei vai stilistei teikt, ko viņai vairāk vajadzētu, lai tas vāks vairāk pievērst uzmanību. Un mēs sapratām, ka kaut kamēr tas ir interjeru un dizaina žurnāls, kā tas ir daudziem prātā saglabājies, ka mēs pakāpeniski ejam nevis no tā projām, bet vienkārši pieaudzējam tam klāt arī citas tās apziņas un laukus un nozīmes. Un tāpēc mums varbūt ir iesaistījās kaut kas, kā mēs to saucām, it kā interjers, bet tai pašā laikā tur notiek kaut kas, kas liek pievērst uzmanību, tad, kad veikalā iet pāri vākiem. Un tad mēs dažkārt arī tur jokojāmies, jo pieņemsim tajam vākam, mēs tur šeit ieslēpām vienkārši tā kā režisori filmās ieliek kaut ko, ko tikai viņi zina, tā mēs ielikām vienkārši tur putniņu, jo tas bija tieši to brīdi aktuāli Narvesam kioskos. Nu tā mēs gājām uz priekšu un sapratām arī, ka, protams, bet tas, protams, ir tā kā loģiski, ka vākam ir jāparāda numuru tēma. Un tas sākās tur ar modi, turpinājās šeit ar kaimiņiem, kur mums ir jau šodien pieminētais tēlnieks Aigars Bikšs. Draudzīgi gatavs iet pie kaimiņiem ar ciru. Nē, tas tā sanāca netiešām, kad mēs to bildējām. Par kaimiņu numuru runājot arī šis te fonds. Tas ir lietuviešu grafikas dizainera radīts fonds. Un ja mēs paņemsim interjeros, rādam, kad šajā numurā būs igauņu un ukraiņu interjeri, tad mēs arī paņemam to fontu, kas ir radīts kaimiņos, un tādā veidā izveidojam to saikni, par ko ir vispār numurs, bet arī to parādam darbos, ne tikai vārdos. Nākamais numurs, kas bija jūnijā, kad mēs runājam par to, ka mēs atgriežamies pie visa sākuma, pie dabas, pie visa tiešām restartējamies, tad līdz ar to numuru vāks ļoti asketisks un detaļām un abadzīgs, bet tieši apzināti. Un, protams, mums augusta numurs, kurš vispār ir nekādā garībā nevar pateikt, tas ir interjeru žurnāls, varbūt tikai tā iemesla dēļ, ka tur ir interjers fonā uzgleznots, bet tas vispār ir mūsu īpašais projekts, šis numurs, par ko es pasāstīšu bišķiņu vēlāk. Un pats pēdējais, kas ir mums meistara numurs, un arī paslēptās domas, ka, lai gan no vienas puses tur šķiet, ka tur notiek kaut kāds fashions, bet būtībā arhitekte, kur it kā ir iemieso labo feju, kur sakārto māju, bet viņai ir tā pašā laikā pie zilās klētas pielikt meistara josta, kur visi pazīst, ka tas ir parastiem vīriem, ar kurām viņi ierodās uz darbu. Tas par vākiem. Jā. Tālāk par to runājot, ka žurnāls nav tikai. Es zinu. Paldies, Andrej. Tiešām paldies, jo tiešām palīdz. Turpinot par to, ka Deko nav tikai interjeru žurnāls, to mēs arī tieši kā savā formātā arī arvien vairāk tiešām ne tikai runās, bet arī darbos realizējam, ka mēs sapratām, ka kādēļ vienmēr ilustrācijas ir tikai no kaut kādām internetu fotobankām paņemti vienkārši anonīmas fotogrāfijas, ja mums pašiem ir savu mākslinieku, savu ilustrātoru, grafikas dizaineri, kuri zīmē un kuri tiešām to dara labi. Un tad mēs sākām vienu pakaļ otram veikt arī pasūtījumus, kā klients uzrunāt šos ilustrātorus un lūdzām viņus katru reizi ilustrēt kādu no materiāliem. Un kopš tiešām jau kopš šī gada sākuma mums ir katrā numurā ne tikai viena, bet pat 2 un pat 3 ilustrācijas. Un ar mūsu pašu ilustrātoru darbiem. Par to, ka tiešām žurnāls nav tikai interjeru žurnāls, nav tikai dizains, lai gan būtībā šis ir diezgan uzskatāms piemērs, ka tas ir dizains, bet tas ir tā kā pierādījums, kā mēs arī veidojam, kas būtībā ir tā saucais stylings, kur ir sabildēti mēbeles, dizaina priekšmeti, tā kā reklāma, tā kā tendence, bet ka mēs to visu uztaisam kā tādu mazu mākslas happeningu, kurš tiek pēc tam arī nobildēts
ar domu, ka mēs iedodam nevis tikai to ierasto, ko no žurnāla sagaida no interjera dizaina žurnāla, ka tur būs mēbeles, tur būs skaists dizaina lietiņas, bet tur ir tas nākamais līmenis, kaut kas vēl, kaut kas papildus. Kā jūs augšā redzat, tad mums ir tā vienkārši dzīvē radusies tā kā slogans par to, ka deko ir kā mazgabarīts dzīvoklis, un tas ir tādēļ, ka žurnālā ir 80 lapus, žurnāls iznāk katru otro mēnesi. Tajā, protams, arī reklāmas, un tas viss kopumā uzliek uzdevumu, problēmu, kurš ir jārisina tādā veidā, ka katrā lapusē mēs ļoti skatāmies, lai arī katrs materiāls, kas tiek izvēlēts žurnālam, vai tas tiešām ir tā vērts, lai cilvēks katru otro mēnesi pirktu žurnālu un būtu apmierināts ar to, cik viņš par to samaksāto saņem, un vai tā lasāmviela nav tikai izšķirstām, bet tā ir izlasāma 1-2 dienas, varbūt arī visu mēnesi pa bišķiņam, bet pēc tam tas ir žurnāls, kur neizmest, jo vienkārši roka neceļas to darīt. Un arī vēl viens tā kā variants, kā mēs to mūsu mazgabarītu dzīvokli, es domāju, Latvijas iespējas ar domu, ka mums ir tik dizaineri, cik mums ir, un arhitekti, cik mums ir, sapratām, ka mums vajag arī atjaukt mūsu genofondu, mūsu asinis, un tāpēc mēs sākām skatīties pēc interjeriem tuvajās ārzemēs, Lietuva un Igaunija šajā gadījumā, vai arī, kas mums ir tālāk. Tā šeit mums ir Kijeva, un tad mums vēl ir jābūt Lietuva. Jo tādā veidā, protams, mēs tikai tīri fiziski žurnālā satura pagātinām, bet arī visiem lasītājiem, profesionāļiem vai neprofesionāļiem arī parādām, kas notiek tepat un bišķiņ tālāk, un kādas ir viņu pieejas, un kādas ir viņu stila izjūtas, un viņu vajadzības pēc laba dizaina. Runājot arī par to, ka žurnāls ir kaut kas vairāk nekā interjeru dizains, mēs arī esam sākuši, teiksim tā, tie varētu jau arī saukties literāri darbi, kas vairāk ir lasāmi, lai gan tajā pašā laikā arī skatām. Šis ir, pieņemsim, mūsu pirmais, kā mēs viņu saucam, pētījums, ka tie ir raksti un materiāli par, tas nenozīmē, ka tas ir kaut augstais dizains vai vidējais dizains, bet tas ir vienkārši par to, kā mēs dzīvojam. Jo, kā jau sākumā pateicu, ka žurnāls ir par to, kā mēs dzīvojam, sadzīvojam, izdzīvojam un pārdzīvojam. Un tad mēs laiku pa laikam, protams, arī atskatāmies pagātnē, bet ne tikai tādā ārot pierastā izteiksmē, kas par kaut kādiem objektiem, kas ir kā viņi izstījās tolaik, kā viņi izstās tagad, bet vienkārši par lietām, kas mums ir bijušas agrāk, bet vēl arī pat tās blakus ir un kā cilvēki tur reāli ar visām emocijām, simpātijām, antipātijām, vajadzībām un sapņiem arī dzīvo. Runājot par tiem objektiem, ko es minēju, tā šeit bija, ka mēs aizbraucām uz Pilas lidostu, kur te gan ir atvērta. Tas vēl bija brīdis, kad vēl nebija, un uzrakstījām par laiku, kurš ir šeit apstājies. Un arī kā mums ir tāda rubrika arī kā esejas, kur kaut gan šeit izstāsta, ka tas ir par simpātijām un antipātijām, bet īsnībā Marta Krīvata šeit ir uzrakstījusi sleju par to, kā viņai iet ar meistariem. Kā zināms, kā redzams, grūti. Tad domāts ar remonstrādniekiem un meistariem, kas viņas ģimenei palīdz būvēt lauku māju un par tām nedienām, kas ir kā blakus elements mājas būvēšanai. Jo šie literārie darbi ir tās tā kā saistvielas tām visām mājām, tiem lieliem interjeriem, smalkajai, dārgajai, augstajai arhitektūrai, jo būtībā tas visas, tas dizains un interjers ir sienas vai priekšmeti nedzīvi, bet to visu centrā esam mēs, kā lietotāji, kā iedzīvotāji tajās. Un tādēļ šie literārie materiāli kā lai to saka, uzrunā vienkārši mūs kā cilvēkus un liek aizdomāties par varbūt dzīvi vairāk nekā to, ka ir skaista māja vai skaists krēsls. Mēs arī pagājušajā gadā sākām vienā brīdī, Holgers tur arī piedalījies, sākām rīkot deko virtuves sarunas, kas ir gan īstenībā Latvijas arhitektūras informācijas centra un Pētera Bajāra kurētā projekta tālākais vienkārši posms, ka viņš izdomāja, ka vajag aicināt tiešām reālā virtuvē, kafejnīcā vai tam līdzīgi arhitektus, dizainerus vai vienkārši jomas dalībniekus
un vienkārši padiskutēt par kādu no tēmām, kas visiem ir interesanta. Un tad mēs kā dekora redakcija sapratām, jo tas process tur bija apstājies, ka to ir jāturpina, jo tā ir laba ideja, un ka tādā veidā mēs varam turpināt būvēt šo tiltu starp profesionāļiem un neprofesionāļiem vai vienkārši dizaina mīļotājiem, jo šīs visas diskusijas arhitektu virtuves sarunas ir atvērtas ikvienam un neformālā gaisotnē, kur tiešām visas diskusijas dalībnieki tā ēst sarunājās par konkrētu tēmu. Šai gadījumā, kas žurnālā tika atspoguļots, bija par dizaina un arhitektūras reklamēšanu un popularizēšanu, un pēc tam to visu arī kopā apēda. Nu, lūk, tad ir mūsu pēdējās minūtes, kuras izmantošu, lai pastāstītu par to, ko jūs sākumā redzējāt. Un es ceru, ka lielākā daļa no jums īstenībā zina šo numuru, kas bija augusta numurs ar gleznoto vāku, kuru sākās viss no tās idejas, ka tas vāks būs gleznots, ka Flēra Bīrmana, kuru glezno fotoreālismu manierē, jo viņas gleznas pagalu izstās kā fotogrāfijas, kad mēs viņu uzaicināsim, lai viņa to vāku uzglezno reāli no bildes. Un tas cilvēks ar zirga masku galvā, tas ir gleznotais Ants Vitoļiņš, un viņa darbnīcā mēs uzlikām uzstādījumu un nobildējām, iedavām Flērai, Flēra uzgleznoja, atkal nobildējām. Un to es parādīšu, kā viņa to reāli arī darīja. Reku tas cilvēks, reku Flēra darbā. Un tāds tas vāks izstījās, kad viņš bija tikai glezna. Pirms šiem uzrakstiem. Nu, un mēs sapratām, ka tas vāks un tas žurnāls vāk uz kaut ko vairāk kā tikai uzgleznoto vāku un nepierasto pieeju interjeru dizaina žurnālam, un sapratām, ka mums vajag arī tam žurnālam īpašāku reklāmu vai akciju. Un tad bija tā, ka šajā te pasākumā, kur bija Deko virtuves arhitektu sarunas, uzaicināja arī Valdemāru Dūdumu, kurš ir pazīstams kā žurnālam ir visādi akciju iniciators. Un es ierosināju, ka šī sarunas tēma būs par rodu reklāmu, lai uzaicinātu Valdemāru un ar viņu neformālā gaisotnē aprunātos par manu ideju, ka varbūt viņš varētu arī mums kaut ko uztaisīt, kādu akciju. Viņš piekrīt, to jūs zināt, kad piekrīt, jo es jums jau rādu rezultātu. Es viņam pastāstīju divās tikšanās reizēs kafejnīcā ielī, par ko ir žurnāls. Arī viņš nebija vēl pamanījis, ka žurnāls vairs nav tikai par arhitektūru, kanalizāciju, interjeriem, bet ka tas ir par dzīvošanu būtībā. Un viņš piekrita tiešām kaut ko izdomāt, un, protams, ar ierobežoto budžetu, kā tas ir ierasti. Viņš izdomāja, ka tā kā mūsu visas pamatā un centrā ir tas zirgs, ka tad mēs paņemsim, tā viņa nav gan redzama, bet Latvijas Mākslas muzejā ir glezna Ligiteņa zirgs, kur gleznotais Baumanis ir gleznojis 19. gadsimtā. Un tā doma ir tā, ka jūs ziniet visu, tad, ka jūs neziniet, kā rīkoties, jūs metat kapeiku. Bet tad senie latvieši darīja tā, ka viņi paņēma baltu zirgu, nolika viņam priekšā šķēpu un veda pāri. Un ja viņš kāpa pāri ar labo kāju, tad tas nozīmē jā, un ja kāpa ar kreiso kāju, tas nozīmē nē. Un tad mēs izdomājām, Valdemārs izdomāja to gleznu atdzīvināt. Jo, ja jau vāks ir glezna, un ja tur ir zirgs, un ja jau mums tas kādreiz kaut kur jau ir bijis, tad kāpēc, lai mēs to neatdzīvinātu un neuztaisītu reālu Ligiteņa zirgu jums katram. Un tā tika, šie ir fragmenti no tā video filmēšanas, ASS un Jegas. Bet mums bija lapa, zirgs sakelē, kurā ieejot, ierakstot savu profilu vārdu no Twitter vai no Facebook un tādā veidā ielogojoties, varēja vienkārši lauciņā ierakstīt savu jautājumu, lai kāds arī tas nebūtu. Vai man precēt Ilzi, vai man aicināt uz randiņu Kristapu, nu tā. Bet arī uz lielākiem jautājumiem. Un nospiežot startu podziņu, randomā parādījās video fails, kurā zirgs kāpa ar labo kāju vai ar kreiso kāju. Kā jau liktenis Vilēms. Un lūk, un tad pašās beigās tur parādījās uz Molberta mūsu gleznotais vāks, un mēs aicinājām, pat ja zirgs teica kādai lietai nē, neklausiet zirgam, jo viņš nav nekāds priekšnieks, un lasīt jauno Deko, kurā
ir daudz dažādas idejas, kuras realizēt pašam un iedvesmoties no cilvēkiem, kuriem jau ir izdevies tas, ko viņi ir iecerējuši. Un man šķiet, ka tas ir viss, ko es gribēju pastāstīt. Es ceru, ka es jums esmu pierādījis un parādījis, ka žurnāls Deko nav tikai interjeru žurnāls un tiksimies žurnālā. Paldies!